Sveiki! Dāmas un kungi, ar jums kopā ir raidījums Stīvais nemelo. Partiju apvienība attīstībai par vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra amatam virza Saeimas deputātu Artūru Tomu Plešu. Varam ministrs valstī kļuva nepieciešams pēc tam, kad no amata atkāpās Juris Pūce, kurš dabūja pazeminājumu un tagad strādā Saeimā. Rēdiens ir ļoti viegls un tāds atsvaidzinošs vasaras pusdienas. Pārējie valdības pārstāvi Artūra Toma Pleša kandidatūru atbalsta, jo, ja viņu ievēlēs, viņš būs jaunākais no visiem ministriem un Kariņam un Viglai būs ko sūtīt pēc aliņa. Pēc tam gatavs. Interesanti, ka pašlaik ministrs Pleš ir varam ministrijas parlamentārais sekretārs. Un kādam likās normāli sekretāru iecelt par priekšnieku? Jo ko parasti dara sekretārs? Pienes kafiju, atbild uz zvaniem, atver durvis priekšniekam. Aizsēs durvis tikai es. Šobrīd varam ministra pienākumus pilda Artis Pabriks, kas ir pilnībā loģiski, jo Pabriks ir aizsardzības ministrs. Viņam nebūs grūti arī vidi aizsargāt. Arta Pabrika sieva, piemēram, ir priecīga, ka varam parlamentārais sekretārs ir vīrietis. Vismaz Pabriks viņu nekrāps ar sekretāri. Artis Pabriks vispār ir interesants čalis. Viņš ir bijis Tautas partijā, Sabiedrībā citai politikai, Vienotībā, Latvijas attīstībai, divreiz bijis ārlietu ministrs, divreiz aizsardzības ministrs. Spriežot pēc viņa biogrāfijas, viņš varētu būt visa valdība reizē. Ar Pabrika CV viņš pats sev varētu būt parlamentārais sekretārs, tikai tad sieva būtu greizsirdīga, ka Pabriks viņu krāpja pats ar sevi. Bonusā. Starp ministra posteņiem Pabriks organizēja 13. Janvāra mītiņu Doma laukumā. Tagad čalis noteikti arī iet uz valdības sēdēm koferī bruģa gabals ielikts. Ja nu kas tad piedraud kādam pakrata koferīti, visiem uzreiz bail paliek. Tāpēc jau Pabriks tagad ir aizsardzības ministrs. Jo visi valsts poliči tā mītiņa dēļ no viņa baidās nedod Dievs atkal apgāzīs otrādi mentu mašīnu vai vēl labāk virtuškā busiņam logus izbombīs. Ja Arta Pabrika politiskās izdarības kādam likās pārmērīgas, tad smadzeņu iznešanu jums nodrošinās krievu speciālisti, kuri ir izveidojuši pirmo bezpilota Kamazu. Izskatās, ka pie jaunā kravas automobīļa ir strādājuši inženieri, bet dizaineri gan bija atvaļinājumā, jo noteikti pamanījāt, ka mašīnai trūkst kabīne un salons. Jauktiesa ASV prezidenta vēlēšanās krievi māk, austaisīt normālu paskata mašīnu, tas viņiem ir izaicinājums. Lielbritānijā sākta vakcinēšanās pret COVID-19. Interesanti, ka vakcīnu izstrādājusi kompānija Pfizer, kas ir arī Viagras izgudrotājs. Līdz ar to mēs varam nojaust, kādi vakcīnai būs blakus efekti. Lielbritānijā tagad var publiski atkailināties, tikai jāpasaka, ka tu pirms tam sapotējies pret koronu. Izrādās, ka jaunā COVID-19 vakcīna tiek turēta mīnus 70 grādu temperatūrā. Un kas šādā temperatūrā ir vienīgais, kas nesasals tieši tā spirts? I'm on TV! Angļu alkaši uz šo vakcīnu jau stāv rindā. Būtībā angļiem vēnā tagad laidīs spirtu, kādēļ viņi kļūs ne tikai imūni, auglīgi, bet arī krievi. Šo vakcīnu špricē divreiz. Vienreiz, lai piedzertos, otrreiz, lai salāpītos. Londonas mērs šo vakcīnu uz sevis notestēja jau piedzimstot, tādēļ vecāki viņu nosauca par Borisu. Kamēr britus vakcinē,
Anglijas karaliskā ģimene pēc 9 mēnešu pārtraukuma ir svinīgi satikusies pie Vindzoras pils. Video redzam, ka viņiem nav ne sejas masku, ne 2 metru distances, tātad ir skaidrs, uz kā jaunās koronas vakcīnas tika testētas. Elizabete Rekur izskatās bišķi pohaini, jo vakar dabūja tikai pirmo poti, a Čārls priecīgs, jo nevienu vienreizi jau ir vakcinējies, mēteļ iekškabatā 0,2 vakcīnas pudeli paslēpis, Rekur pārbauda vai nav izkritusi. Pievērsīsimies mazo ziņu topam, kuru čista nesponsorē neviena mazo veikalu ķēde. Fitnesa trenere un Instagram zvaigzne Paula Freimane izdod grāmatu Zelta sastāvdaļa 2. Autore saka, ka grāmatā apkopotas receptes, kuras palīdzēs zaudēt svaru. Tādēļ grāmatā nav nevienas receptes, jo, lai zaudātu svaru, vajag mazāk rīt. Brīvdienās vēloties uzsmēķēt, 2 vīrieši aplaupa veikalu, jo tagad brīvdienās cigaretes nopirkt nevar. Pašlaik abi kungi pīpē vēl vairāk, jo gaida tiesu. Kāds policists palīdzējis kolēģim izvairīties no atbildības par avārijas izraisīšanu. Viss tika noformēts tā, ka štrāfu par avāriju dabūja slidenais asfalts, staps un alkohols policista ķermenī, bet ekspertīze atzīst, ka tas nemaz nebija alkohols, tā bija jaunā koronas vakcīna. Partija KPV lēmusi par pašreizējās valdes atsaukšanu. Tagad KPV nezina ne tikai to, kam pieder valsts, bet arī to, kam pieder pati partija. Tagad KPV būs komunisti, partija būs visu biedru kopīpašums. Mūsu partijai ir nākotne. Paldies! Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam ir kabinets viņa Piemaskavas rezidentē, bet identiska kabineta kopija ir izbūvēta arī Sočos. Putinam to kabinetu dēļ ik pa laikam gadās sačakarēties, viņš Sočos pastrādā, domā, o, viss darba diena galā, jāiet jūriņā, nopeldēties, iznāk ārā, saprot, ka viņš ir Maskavā. Ņurko nevis jūrā, bet ar galvu asfaltā. Normālam cilvēkam darba vieta ir vieta, uz kuru negribās iet un kuru tu ienīsti, a Putinam tādas veselas divas. Čomi tagad plāno Putinu izjokot, piedzirdīt Maskavā, ar reaktīvu aizvest uz Sočiem, lai viņš atčuhnās no dzēruma, pamostās un domā, ka ir teleportējies. Putins otro kabinetu ierīkoja brīžiem, kad zvana draudzene, lai viņš varētu teikt, jā, čau, mīļā, es esmu darbā. Soču iedzīvotājiem tagad traki. Tu izeji no rīta uz ielas, un tur Putins uz darbu velkās. Ieja veikalā, tur Putins pie ratiņiem nevar monētu iebāst, jo viņš jau nezina, kas tā sīcena tāda ir, viņš tur banknoti bāž iekšā. Te Ziemassvētkos iespējas eglītes, a tur Putins pižikā ar cirvi jolečku skalda nost. Ka Putins aizbrauc sēņot, tad visi sēņotāji zin, ka Putins sēņo. Tāpēc, ka katrā eglē ir pa snaiperim. Raidījums Stīvais nemelo. Sniedz saviem skatītājiem ne tikai marazmu, bet arī noderīgus padomus. Pašlaik katram cilvēkam sejas masku ir vairāk nekā seju. Sejas maskas riktīgi piesārņo dabu. Tādēļ mēs jums parādīsim veidus, kā sejas maskām dot otro elpu. Acu maska, lai ārā laternas netraucē gulēt. Acs pārsējs, ja gribas kļūt par pirātu. Apakš žokļa turētājs, lai mute nepaliek no izbrīna vaļā. Auskars, priekš kura ausī nevajag caurumu. Aizsegs, kas pasargā no soda par publisku atkailināšanos. Kaķene! Neglītas sejas sargs. Debīla cepure. Vēl debīlāka cepure. Deguna sildītājs. Krūšturis vienai krūtī. Krūšturis ļoti mazām krūtīm. Ļoti maz un neusticams maisiņš. Šūpuļtīkls mušām. Aizsegs datoru webkamerai, lai jūs neizspiego, aplūkojot lapas pieaugušajiem. Maska, ar kuru vidā sev pieprasīt dīkstāves pabalstu. Pie TET visas dāvanas īsti. Koronas laikā darbu zaudējuši daudzi, un tapis zināms, ka no amata atstādināts arī TET, jeb bijušā Lattelekom valdes priekšsēdētājs Juris Gulbis. TET valde šajā ziņā iedusmojusies no KPV, jo tie arī savu priekšniecību atlaida. Pašlaik KPV un TET padotie ir pārlaimīgi, jo reāli kurš darbinieks nav sapņojis kādreiz atlaist savu priekšnieku. Pat ja priekšnieks nebūs izdarījis neko sliktu, nu kuram darbiniekam patīk, ka kāds par viņu saņem vairāk, ir varanāks, ir ietekmīgāks. Juris Gulbis tātad tika atstādināts no amata un baumo, ka kompensācijā viņam piešķīra gada algu, kas sastāda 409 tūkstošus eiro. Gulbis amatā bija 14 gadus, kad sāk strādāt, vēl pat sirms nebija. Bet saņemot tādu naudu, skaidrs, ka tu sirms ātri paliksi, jo tev visu laiku jādomā, ko ar tādu naudas daudzumu darīt.
Gulbis sanāk bagāts latvietis, skaidrs, ka naudas dēļ bija grūti. Tur radi trīs reizes dienā zvanīja prasīja, lai piķi aizdod. A Gulbis gudrs, viņa uzņēmums nodrošina telekomunikācijas, tāpēc viņa uzņēmums no šiem radu zvaniem vēl nopelnīja. Ja jaunajam TED šefam nebūs liela ģimene, TED uzreiz aizies pa burbuli. Juris Gulbis mēnesī pelnīja 30 štukas. Tas ir tikpat daudz, cik daudz deputāti nopelna gadā. Tam čalim ir 6 reizes lielāka alga bijusi nekā prezidentam. Kaut gan tas patiesībā ir diezgan loģiski, jo prezidents saņem 5 štukas par to, ka parādās visos iespējamos pasākumos. A Gulbista bija galvenais valsts interneta nodrošinātājs. Bez prezidenta runām katrs no mums varētu iztikt. A bez Facebooka un Instagrama? Tur pirmajā dienā jau valsts nojūgtos. Juris Gulbis vispār ir interesants čalis. Viņš savā amatpersonas deklarācijā ir norādījis, ka viņam pieder gan Audi, gan BMW. Audīgs un bumers vienā garāžā. Tas ir izrādās tikpat efektīvi kā krievs, kurš bez akcenta runā latviski. Sanāk, es arī esmu. Audīgs un beha, tikai mazbudžeta variantā. Viss, dāmas un kungi, raidījums Stīvais nemelo tiek atcelts. Goņiet man 400 pakas! Diemžēl, manu izrunāšanos dzirdēja mūsu raidījuma producents, un 400 paku vietā es tiku pasūtīts 400 mājas tālāk. Kā izrādās, tad sejas masku var lietot arī, lai nomaskētu producenta radītās vardarbības pēdas uz savas zilās acs. Tādēļ pāriesim pie nākamās ziņas. Ārstei ginekoloģijai Katrīnai Puriņai Libertei ļoti patīkot krievu tautības vīrieši. Zin kā, man ir vajība. Drīkst izstāstīt? Jā, obligāti. Man ir vajība pret krievu vīriešiem. Man laikam ir tāda asociācija krievu vīriešiem, ka viņi brīnišķīgi spēja aplidot sievietes. Un man tomēr nedaudz pietrūkst Latvijas vīriešos tā aplidošana, jo nereti man šķiet, ka Latvijas vīriešiem šķiet, ka mums viņi tā kā ir. Kaut kā jāplido. Viņi ir mazāk, viņi tur tādi kaut kādi vārgulīši un tā. Bet viņi ir jāvelk. Nu lūk, un ņemot vērā, ka domāju, tas iespējas pret krievu tautības vīriešiem ir tāds, ka viņi tā, nu vot, ja sieviete, tad... Dāmas un kungi, paldies par uzmanību. Ar jums bija Stīvais nemelo. Es dodos tikšanos ar vienu ginekoloģi.